Par laika apstākļiem runājot, nu, tagad jāņem vērā, ka tuvākajās dienās būs jāģērbjas siltāk, jo laika apstākļi gan šodien, gan brīvdienās būs ziemīgi un termometrs stabiņš slīdēs uz leju un tad nu arī vairāk par šī brīža situāciju. Visā Latvijā šorīt no rīta gaisa temperatūra saglabājas zem 0 grādu atzīmes, augstākas ir valsts austrumos un arī tur dienas laikā ir gaidām zemāka temperatūra. Tur tā svārstīsies no 0 līdz minus 4 grādiem, bet rietumos termometrs stabiņš svārstīsies ap 0 grādiem. Šodien Latvijā pūtīs lēns vējš, debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums un vietām sagaidīsim nokrišņus galvenokārt sniegu.